Re, viss ēters ir te! Latviešu tautas deju pasauli noteikti būtu pavisam citāda, ja pirms 101 gada nebūtu piedzimusi Zinaīda Zeltmate. Šodien viņas dzimšanas dienā pie Mazās Ģildes, vietas, kur viņa pavadījis lielāko daļu sava horeogrāfas un deju skolātājas mūža, atklāta piemiņas plāksne. Par to stāsta Anta Boša. Zinaīda Zeltmate bija pirmā deju skolotāja un horeogrāfe, kas sāka mācīt dejot divgadniekiem un trīsgadniekiem. Mazās rociņas tā viens stiepās ap skolotājas Zeltmates kaklu. Viņa ļoti, ļoti mīlēja bērnus. Viņa bija ļoti strādīga, reizēm barga, bet pēc 24 sekundēm jau ļoti mīļa. Viņa bija vienkārši talantīga. Gadu lolota dāvana pašiem sev. Tā par piemiņas plāksni savai pirmajai skolotājai, deju kolektīva dzintariņš dibinātājai Zinaīdai Zeltmatei, saka gan bijušie, gan esošie dzintariņa dejotāji. Mums teica, kāpēc nav dejotāji pārīts virsū? Es saku, bet vai to vajag? Mums simbolizē josta, kura skolotāja Zeltmate sāka, un mēs vēl pēc. Nu jau gandrīz būs tulīt 70 gadi, kā viņas kolektīvs vēl joprojām dejo un pastāv. Piemiņas plāksnes autors ir tēlnieks, Latvijas Mākslas akadēmijas docents Valtis Barkāns. Viņš pats, kā bijušais dejotājs, saka, dejai un metālam ir daudz kopīga. Vīgums un kustība ir Zinaīdas Zeltmates piemiņas plāksnes pamats. Viņa ir latviska, viņa ir dzintariņa aizsācēja, tur ir tajā latviskajā jostā, tur ir tā kā ceļš ievīts iekšā un tā dzintariņa simbols, tā kā pa to ceļu ripo. Pati viņa, nu, tā kā tas ceļa sākums būtu. Zinaīda Zeltmate veidojas horeogrāfiju vairāk nekā 300 dejām, kas kļuvušas ne tikai par dzintariņu, bet visas skolēnu deju svētku kustības klasiku. Nu, bija var dzīvot, ka tu tādu brīdi piedzīvo, ka tavs tuvākais cilvēks, ka tava mamma, nu, ka tava mamma atceries vienmēr. Anta Boša, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.